Labrīt, ir otru dienu. Mēs turpinām ar 2. Timotejas vēstules 3. nodaļu. Šodien 10. līdz 12. pantam paliec svēto rakstu mācībā. Bet tu esi cieši sekojis manai mācībai, dzīves veidam, manai apņēmībai, ticībai, pacietībai, mīlestībai, izturībai, manam vajāšanam, ciešanam, kāds mans piemeklēja Antiohijā, Ikonijā, Listrās, visam ciešanām, kuras es pārcietu un no kurām mani izglāba kungs. Visi, kas grib dievbīgi dzīvot Kristu Jēzu, tiks vajāt. Tā ir patiesība, pasauli mūs ienīst. Mēs apskatīsim šos pantus nākamās dažās dienās ar bišķiņ tuvāk. Pāvils atgādina šeit Timotejam, tu esi sekojis manai mācībai un dzīves veidam. Mēs katrs, kas mācam Dieva vārdu, ceram, kad jūs sekosiet mūsu mācībai, un mēs cenšamies arī, lai mūsu dzīves veids būtu priekšzīmīgs. Diemžēl ir bijuši mācītāji un sludinātāji, kuru dzīves veids nav ieteicams sekot. Varbūt tie vārdi, ko viņi saka, ir labi un pareizi, bet viņa dzīve nevienmēr to atspoguļo. Tas ir žēl. Ir ļoti svarīgi, ka mūsu dzīves veids atspoguļo mūsu mācību. Es nevaru teikt, ka man vienmēr izdodas, jo es esmu grēcīgs cilvēks, tāpat kā katrs, bet vismaz es cenšos. Un es cenšos nekad jums nemācīt kaut ko un neprasīt no jums kaut ko, kas neatiecas uz mani. Un es domāju, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Viss tās lietas, ko es jums mācu, un ko es nesu jums rīt lūkšanās un svētrunās un bībeles stundās, tas arī attiecas uz mani. Un tas fakts ir, ka vispirms tas mani uzrunā, un kad tas mani ir uzrunājis, tad es varu jūs uzrunāt. Tas nav, kad es mācu vienu lietu un dzīvoju kaut ko citu, bet diemžēl ir tādi cilvēki, kas saka, klausies manai mācībai, bet neskaties uz manu darbību. Tas neder. Jēzus dzīvoja to, ko viņš mācīja. Mums katram būs dzīvo to, ko mēs mācam. Cilvēki daudz vairāk reaģē uz to, kā mēs uzvedamies pret viņiem, kā mēs dzīvojam, mūsu dzīves veids. Un ja tas saskana mūsu mācību, tad viņi teica, o, tas ir to vērts. Tas ir kaut kas svarīgs un nozīmīgs. Mēs varam ar bezdarbiem, ar grēku, mēs varam atdarīt visu to labo mācību vienā mirklī. Lai Dievs pasargā mūs no tā. Dargais un mīļais debes Tēvs, pateicamies Tev par jaunu dienu, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna, un izlūdzamies Tev svētību pār šodien. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Mēs lūdzam, lai Tu pildi mūs ar savu svēto garu. Palīdz, lai tiešām mūsu dzīve atspoguļo mūsu mācību, lai mūsu dzīve atspoguļo, kas mēs esam. Tu, Kungs, Jēzu, teici, ka no tam visi pazīst, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Palīdz mums mīlēt, palīdz mums staigāt mīlestībā, palīdz mums, Kungs, visās lietās un visās vietās atspoguļot Tevi, būt tā gaisma, būt tas sāls. Piedod mums pa tam reizēm, ka mums nav izdevies, un palīdz mums uz priekšu, stiprini mūs caur savu svēto garu, lai Tavs gars mūsos, Kungs, uzmodināt tādu dzīvi, kas godina Jēzu Kristu, kas norāda uz viņu. Mīļais debes Tēvs, izlūdzamies Tavu svētību par mūsu zemi, par mūsu valsti un lūdzam pēc Tavas gudrības. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, lai Tu stiprini un palīdz mūsu vadītājiem, palīdz viņiem būt godīgiem un taisniem. Mēs aizlūdzam par tiem, kas dzīvo zem brutālām un sliktām režīmēm. Mēs aizlūdzam par tiem, kas ir kara zonās, vietās, kur plosās karu un nemieri. Kungs apžēlojies. Šī pasaule ir tiešām sliktā stāvoklī. Tu esi vienīgā atbilde. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs aizlūdzam par tiem, kas ir pazuduši, kas tevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu diena, kad daudz pie tevis atgriežas. Mēs aizlūdzam, Kungs, par slimājiem. Mēs aizlūdzam par vientuļiem un nabagiem, par bāreniem,
par tiem, kam dzīve ir grūta, kas neredz jēgu, par tiem, kas ir sērās. Mīļais debes Tēvs, uzliet savu roku, mierin, dziedin, palīdz, stiprin, iepriecin. Paldies, kad mēs, kas esam tavi bērni, ka mēs nesērojam kā tādi, kam nav cerība, jo mēs zinām, kas ir rakstīts tavā vārdā, un mēs zinām, ka tu esi augšām celšanās un dzīvība, un mēs zinām, ka priekšā stāv jauna, laba dzīve. Paldies par to. Kungs, svētī mūsu mīļos tuvu un tālu, svētī katru klausītāju, un uzklausītāju, ka kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cerams, tas būs atkal rītdien.